Septembrī tiek atzīmēta Starptautiskā uroloģijas nedēļa, kad visā pasaulē uzmanība tiek vērsta uroloģisko slimību profilakse un ārstēšanās iespējām. Šī spektra saslimšanas ir plaši izplatītas, tāpēc svarīgi, ka pēdējo gadu laikā ievērojami augusi Daugavpils reģionālās slimnīcas uroloģijas nodaļas kapacitāte. Darbus sāka vairāk jaunie speciālisti, kas nodrošina plaša spektra medicīniskos pakalpojumus reģiona iedzīvotājiem. Mūsu slimnīcā veiksmīgi diagnosticē un ārstē nierakmeņu slimību urīnceļu defektus, prostatas labdabīgu palielināšanos, urīna nesaturēšanu un onkoloģiskās saslimšanas. Daugavpils kolēģu veikumu augstu vērtē Latvijas urologu asociācijā, kur uzsver. Ārkārtīgi svarīgi, ka daugavpiliešiem un cilvēkiem no visas Latgales tagad ir iespēja operatīvi saņemt palīdzību uz vietas arī patiešām smagos gadījumos. To ļauj gan ārstu kvalifikācija, gan pieejamais aprīkojums. Prostatas vēža vai nieru vēža ārstēšanai, tātad attiecīgi pacientiem ir noteikti jābrauc uz Rīgu. Ja. Tagad tātad attiecīgi šos te pakalpojumus, onkoloģiskos pakalpojumus, kas ir ļoti svarīgi. Īpaši, ja pacientam ar sekojošu ķīmijterapiju vai staru terapiju, ja, viņš var saņemt to, nebraucot šos te 200 km, ja, un samazinās rindas, ja, tātad attiecīgi, ja, viņam tiek veikta, tiek šī te pakalpojuma kvalitāte ievērojami uzlabo. Ja, jo viņam tiek sniegts pakalpojums ievērojami īsākā laikā. Viņam nav jāstāv rindā uz Rīgas operāciju, nav jāstāv rindā uz ķīmijterapiju, piemēram, jo cilvēkam no Daugavpils nav iespējas katru dienu atnākt uz dienas stacionāru uz ķīmijterapiju. Ja? Tātad līdz ar to viņam jāgaida šo te vietu stacionāru nodaļā, ja viņam jābrauc neatdzīvot. Ja, šeit uz vietas, ja, tad attiecīgi viss šis te iekļaujās, ja, tad es domāju, ka tas ir stipri ievērojami uzlabojies. Tūlīt Daugavpilī būs pieejama arī perkutānā nieru ķirurģija, ja, tātad, kas ir komplicētas nierakmeņu slimības pārsvaru ārstēšanai pie lieliem akmeņiem, ja, kur parasti cilvēkiem veic lielas vaļējas operācijas, nu vai nu bija jābrauc uz Rīgu, ja, tad dr. Aleksandro komanda tūlīt, es tā saprotu, pateicoties Daugavpils slimnīcai ir iepirkta aparatūra, ja, un attiecīgi viņi tūlīt sāks veikt arī šīs te sarežģītās perkutānās komplicēto nierakmeņu slimības ārstēšanu, ja, kas atkal atvieglos stipri, teiksim, reģiona cilvēkiem, šīs iespējas, jo parasti šīs te procedūras 3-4, viņas gan veic dienas stacionārā, bet viņas atkal ir 3-4-5 reizes jādodās nu, 2 mēnešu laikā. Ne katram pacientam ir tāda rocība, lai izbraukātu to, izdarītu un tā. Un tas ir ļoti apsveicami, ka šāda veida ārstēšana arī drīz būs pieejama. Ja? Jūsu reģionā. Daugavpils slimnīca aktīvi strādā ne tikai pie jaunu speciālistu piesaistes. Liela uzmanība, neraugoties uz ierobežotajām finansēm, tiek pievērsta arī nodaļu tehniskajam nodrošinājumam. Šo pasākumu kopums ļāvis samazināt rindas un aptvert plašāku pacientu loku. Gada laikā vien urologijas nodaļā veicot vairāk nekā 500 operācijas, un to apjoms pastāvīgi pieaug. Ļoti liela nozīme ir diagnostikai, jo atbrauc arī jauni radiologi, jā, ir nopirkts arī jauns dators, jauns magnēts, jā, kas ļauj pārstrādāt lielāku pacientu apjomu. Jā, un, nu, diagnostika ļoti nozīmīga, lai mēs varētu sākt kaut ko plānot ārstēt, ja mums sākumā jādabū laba diagnostika, jā, maksimāli ātra. Mēs palielinām jau esošo iekārtu apjomu, jā, būtībā šīs endoskopiskās iekārtas nierakmeņu ārstēšanai. Jā, agrāk tās bija tikai viena iekārta, jā, kas periodiski varēja arī nu, salūst un būt remontā, un tas pakalpojums nav pieejams, tad uz doto brīdi tas ir vairāki aparāti, jā, un ja kāds tad salūst, nu, tad šis pakalpojums netiek apstādināts. Slimnīcas vadība, es domāju, ka redz, ka šīs operācijas tiek veiktas daudz, viņas ir pieprasītas, ja, kā arī nu, palielinās kopējas urologu skaits nodaļā, ja, uz doto brīdi tie ir 4 urologi. Ja, un tāpēc nu, tā aparatūra tiek pirkta, ja, un tādā veidā mēs arī varam nodrošināt, ka
lielāku apjomu. 40% gadījumu operētas tiek onkoloģiskās saslimšanas. Diemžēl statistika ir gaužām bēdīga. Latvija ir ierindojusies pirmajā 20-niekā starp valstīm ar augstāko prostatas vēža saslimstību. Ik gadu šī slimība, kas labi pakļaujas ārstēšanai agrīnajā stadijā un ir fatāli atklāta par vēlu, tiek diagnosticēta vairāk nekā 80 gadījumos uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Tāpēc speciālisti aicina uzmanīgi izturēties pret savu veselību. Regulāras pārbaudes pie urologa jāveic cilvēkiem, kuriem iepriekš tika diagnosticēta hroniska urīnceļu patoloģija. Savukārt visiem vīriešiem pēc 50 gadu vecuma ik gadu jāiziet obligāta apskate pie urologa. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.